Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 13. Nodaļā no 31. Līdz 35. Pantam. Pienāca daži farizēji un viņam sacīja: aizej no šejienes un dodies prom, jo Hērods grib tevi nonāvēt. Viņš tiem sacīja: ejiet un sakiet šai lapsai, redzi, es izdzenu dēmonus un dziedinu vēl šodien un rīt, bet trešajā dienā es pabeigšu. Patiešām šodien un rīt un vēl nākamajā dienā man ir jābūt ceļā, jo neklājas pravietim tikt nonāvētam ārpus Jeruzālemes. Jeruzāleme, Jeruzāleme, tu, kas nonāvē praviešus un nomētā akmeņiem tos, kas pie tevis ir sūtīti, cik bieži es esmu gribējis sapulcināt tavus bērnus, kā putns pulcina mazuļus zem saviem spārniem, bet jūs negribējāt. Redzi, jūsu nams jums ir atstāts izpostīts, un es jums saku, jūs vairs neredzēsiet mani, līdz nāks laiks, kad jūs teiksiet svētīts, kas nāk Kunga vārdā. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev, ka šajā rītā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Vai jums ir gadījies kādreiz doties tālākā pastaigā un vienā brīdī konstatēt, ka kurpē ir iekritis kāds sīks akmentiņš, kas liek sevi manīt aizvien vairāk un vairāk? Sākotnēji mēs cenšamies to ignorēt. Nu, varbūt mazliet papurinam kāju, cerībā, ka akmentiņš izkritīs vai ieripos kaut kur kurpes tālākajā nostūrī, cerībā, ka tas mūs vairs netraucēs. Taču pieredze, mēs zinām, rāda, ka izredzes šādos gadījumos ir niecīgas. Nepaiet necik ilgs laiks, kad traucējošais akmentiņš atkal ir atgriezies. Un tā klātbūtne apavos kļūst vienkārši kaitinoša. Un tā vietā, lai koncentrētos uz mērķi, vai vismaz baudītu apkārtni, nu, mēs esam spiesti pievērst uzmanību pašam iešanas procesam. Kur liekam kāju, kā pēda saskars ar zemi, kā notiek mijiedarbība starp zoli, akmentiņu un mūsu pēdu. Visticamāk, pēc kāda laika mūsu pacietības mērs tomēr būs pilns, un mēs būsim gatavi īstenot radikālu rīcību. Apstāties, novilkt un izpurināt apavus, lai tiktu vaļā no šī nērtības cēloņa. Bet jūs zinat, dažkārt atklājas, ka akmentiņš patiesībā ir iekritis zeķē, un apavu purināšana neko nav līdzējusi. Bet to mēs uzzināsim tikai vēlāk, kad kaitinošā un traucējošā sajūta mūs atkal pārsteigs un atkal atgriezīsies. Redziet, liekas, arī Jēzus savā ziņā daudziem cilvēkiem bija kļuvis par tādu kā nērtības cēloni. Ļoti bieži tas, ko viņš stāstīja un mācīja, kā rīkojās, kā attiecās pret cilvēkiem, daudziem kaut kādā ziņā traucēja koncentrēties uz saviem sautīgajiem mērķiem, vai vismaz traucēja baudīt savas dzīves sasniegumus. Jā, Jēzus klātbūtne izrādās mēdz būt eksistenciāli kaitinoša un vienmēr liek aizdomāties par pašu dzīves procesu. Kā rīkojamies, kā saskaramies ar realitāti, kā tad īsti notiek mijiedarbība starp mani, līdz cilvēkiem
un Dievu. Un tad ir divi veidi, kā šādā situācijā mēs varētu rīkoties. Tas pirmais ir mums visiem labi zināmais un ierastais, nu vienkārši novilkt apausu un kārtīgi tos izpurināt cerībā, nu, ka tagad beidzot varēsim mierīgi un netraucēti īstenot savu iesākto ceļu. Otrs veids būtu ļoti netipisks. Varbūt ir nevis jāizmet akmentiņš no kurpes, bet vienkārši jānovēl kapavi. Un varbūt tālāk jāiet ar basām kājām. Jo redziet, varbūt tā zeme, uz kuras mēs stāvam, tā dzīve, kuru mēs dzīvojam, ir svēta. Kā to vienā brīdī piedzīvoja Mozus, atcerēsimies stāstu no vecās derības. Varbūt sastapšanās ar Dievu notiek ne tikai tādos atsevišķos īpašos mirkļos, mums esot satērptiem smalkās drēbēs un sēžot baznīcas solos, bet varbūt sastapšanās ar Dievu notiek katrā mūsu dzīves brīdī, katrā solī, kuru liekam uz zemes apzināti, ļaujot mūsu apziņu sasniegt katram olītim, katram negludumam, katram zāles stiebram zem mūsu kājām. Varbūt tas arī ir tas, ko vēlas panākt Jēzus, lai mēs ietu pa dzīvi ar basām kājām, respektīvi atvērtu sirdi, nebaidīdamies sajust apkārtējo pasauli, nebaidīdamies sajust līdz cilvēkus pietiekami smalki un niansēti, nevis brist cauri dzīvei smagos zābakos, tā sakot, ignorēdami jebko, kas tur zem cietajām zolēm salūst un tiek sabradāts. Varbūt tādēļ viņa stāstītais un mācītais, viņa rīcība un attieksme liek brīnīties, liek justies nērti, liek aizdomāties par to, kā tad pa dzīves ceļu ejam mēs paši. Mēs lasām, lūk, evaņģēlijā reiz kādi labi ļaudis, kādi farizeji, centās Jēzu brīdināt, ka ķēniņš Hērods vēlas viņa nāvi. Un tāpēc Jēzum pēc iespējas ātrāk esot jādodas prom. Kas to zina, kāda bija šo labo ļaužu motivācija? Taču Jēzus atbildēja, ka viņš netaisās nekur bēgt. Un vispār, viņa laiks vēl nav pienācis. Viņa uzdevums vēl nav pabeigts. Un kā mēs dzirdējām evaņģēlija lasījumā, Hērodu viņš salīdzināja ar lapsu, kas uzglūna savam laupījumam. Bet sevi ar putnu, kas cenšas pasargāt savus mazuļus, savus putnēnus. Un arī šī droši vien ir kārtējā reize, kad atliek vien pabrīnīties par viņa sacīto. Konkrēti par dzīvnieku tēlu izvēli. Kādēļ lapsa pret putnu, jeb kā vecajā tulkojumā vista tur sacīts. Jēzus saka, es kā vista gribēju jūs sapulcināt kā cālīšus zem saviem spārniem. Vai izvēloties šādu salīdzinājumu, Jēzus vēlējās pateikt, ka konkrēts iznākums šajā sadursmē ir neizbēgams. Lapsa saplosīs putnu. Iespējams, varbūt viņš gribēja pateikt tieši to, bet varbūt ar šiem dzīvnieku tēliem Jēzus gribēja atklāt, ko būtisku par to, kā darbojas dzīve. Un kādas izvēles ir mūsu rīcībā.
Droši vien daudz saprotamāk un pieņemamāk būtu no Jēzus izdzirdēt, ja viņš sacītu, ka Hērods varbūt arī ir lapsa, kas uzglūd mazākiem un neaizsargātākiem, tajā skaitā putnu mazuļiem, bet viņš teiktu, ziniet, es esmu lauva, kas atnāk un izdzenā visus tos šakāļus un visas tās lapsas. Un, ja vajag, īpaši nekaunīgākos un tūļīgākos arī saplosa gabalos. Nu, gan pats paēdis, gan pasaulē ļaunuma mazāk. Šāds salīdzinājums nebūtu nekas neparasts. Piemēram, savulaik tieši tā jutās Ījaps, iedams cauri savas dzīves pārbaudījumiem. Dievs viņam toreiz likās kā plēsīgs un varens lauva. Ījaps sacīja, tik nogrēkošos, tu jau pamani, manu vainu tu man neatlaidi, tik atgūšos, kā lauva, tu mani lenc, ik brīdi tu rādi, cik diš tu pār mani. Taču Jēzus nesalīdzina sevi ar lauvu. Jēzus ar visu savu dzīvi centās parādīt un atklāt citādāku Dievu. Tik citādāku, ka tas nekādi neiet kopā ar to, ko mēs iedomājamies un ko mēs sagaidītu. Apustuļa Jāņa piedzīvotā un pierakstītā atklāsme ir tāds ļoti uzskatāms piemērs šajā ziņā. Mēs lasām atklāsmes grāmatā, kā viens no vecajiem Jānim saka, neraudi, redzi, lauva no Jūdas cilts, Dāvida sakne, ir uzvarējis. Viņš atvērs rakstu rulli un salauzīs tā septiņus zīmogus. Un es ieraudzīju troņa vidū un četru dzīvo būtņu un vecajo vidū stāvam jēru, itin kā nokautu. Viss liecināja, ka tam ir jābūt lauvam. Visi runāja par to, visi gaidīja to. Bet patiesībā tur stāvēja jērs, turklāt nokauts jērs. Ļoti savādi. Kāpēc? Jēzus reiz izteicās, ka tas, kas nav ar mani, tas ir pret mani. Un kas ar mani nesavāc, tas izkais. Savākt vai izkaisīt ir mūsu izvēle. Un mēs varētu iedomāties, ka tad, kad, piemēram, lauva pieceļas un muskuļu staipīšanas nolūkos izskrien pāris apļus pa savannu, pārējie dzīvnieki visticamāk steikšus metas kur nu kurais. Ja lauva arī kaut ko savāc, sanes vienu vietu, tad tikai medījumu, turklāt beigtu medījumu. Dažkārt gan vairākiem plēsējiem medījot koordinēti, pa visiem izdodas sadzīt kopā kādu dzīvnieku baru. Bet arī tad, tikai lai atšķirtu no šī bara vājāko un to nogalinātu, pārējiem ļaujot aizbēgt un izklīst, patiesībā līdz nākamai reizei. Un man tas liek domāt, ka Jēzus it kā saka, jā, mēs varam būt plēsēji. Neapšaubām mēs to protam. Mums ir savas taktikas un paņēmieni, kā medīt un nogalināt, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Jā, mēs spējam cilvēkus sadzīt barā, lai no tā atšķirtu vājākos un neaizsargātākos. Patiesība ir vēl skarbāka. Vienā brīdī mēs paši kļūstam par baru un plēsēju vienlaikus, kurš apēd vājāko savā vidū. Taču dzīves patiesā būtība ir pārspēt sevī,
plēsēja dabu. Dzīves dziļākā būtība ir nevis izkaisīt, bet savākt. Nevis ienīst, izstumt, nogalināt, bet būt kopā. Un savukārt būt kopā, savākt, sapulcināt, nevis ar nežēlības un iebiedēšanas palīdzību, bet ar līdzcietību un vēlmi palīdzēt. Jā, tātad lapsa izdzenā, izkaisa, iznīcina. Putns, cenšoties pasargāt savus putnēnus, sapulcina tos zem saviem spārniem. Vai mums būtu jādara tāpat? Šis Jēzus piedāvātais salīdzinājums ir kaitinoši nērts. Nu, kādu laiku jau tā var runāt, var paciest tādu izrunāšanos. Bet cik ilgi? Kurpē kaut kas sāk, kā mēs sakam, graust? Varbūt akmentiņš, varbūt sirdsapziņa, varbūt dusmas, varbūt naids. Un gribot, negribot ir jāizdomājas par pašu dzīvošanas procesu. Kā tas tā ir, ka no vienas puses Jēzus mums tā kā ir svarīgs? Mēs viņu piesaucam, mēs uz viņu atsaucamies, bet no otras puses, vai mēs spējam līdz galam pieņemt viņa sacīto? Vai nav tā, ka viņa sacīto un mācīto mēs izmantojam tik selektīvi, cik vien tas attiecīgajā brīdī mums ir izdevīgi? Un tad mēs domājam, nu kaut viņš būtu sevi salīdzinājis ar lauvu. Tad viņš aizdzītu ļauno Hērodu, patriektu, gļēvulīgo Pilātu, bet mūs, tos nevainīgos pūkainos cālīšus, viņš gan paņemtu savā apsardzībā. Un mums vairs nebūtu jādomā par tiem Hērodiem, Pilātiem un citiem mūsu ienaidniekiem. Lauva viņus būtu saplosījis, un mūsu pasaulē iestātos miers. Bet nē, Jēzus esot putns. Un tāds domā stāties pretī lapsai. Nav jau nekāds brīnums, ka rezultāts bija attiecīgs. Vai tad tiešām arī mums jāļauj sevi saplosīt? Vai tad tiešām arī mums kā tādām vistām jāizpleš spārnu un jānoskatās, kā lapsa ņemās pa mūsu kūti? Tāds viņš ir, nērts, kaitinošs Jēzus ar saviem salīdzinājumiem un izteicieniem ar savu rīcību un attieksmi. Viņš ir kā tāds kurpē iekrits akmentiņš un nerimsies, līdz nebūs piespiedis mūs apstāties, aizdomāties par dzīvi un novilkt savus kurpes. Lai mēs izlemtu, ko darīt. Izmest akmentiņu, uzvilkt atpakaļ kurpes un sajusties tik pat ērti, kā līdz šim. Vai arī uzdrošināties iet tālāk ar basām kājām. Riskējot sajust reālo dzīvi tādu, kāda tā ir. Ar visiem tiem negludumiem, ar visām iespējām savainoties. Jā, tāda iešana noteikti ir daudz lēnāka, taču arī daudz dzīvāka un patiesāka. Un tā lēnām un uzmanīgi ejot un uzmanīgi raugoties, kur liekam soļus, mēs sāksim pamanīt, ka visi tie jaunajā derībā piesauktie Hērodi, Pilāti, lapsas, šakāļi, visi tie pūkainie nevainīgie cālīši, tās pazudušās āvis un tās nobradātās ceļmalas un visi tie daudzie dažādie tēli ir vienkārši mūsu dvēseles stāvokļi. Mūsu katra iekšējie dvēseles stāvokļi, kuros katrs mēs ik pa laikam nonākam.
un, jā, dažkārt dažādu iemeslu dēļ kādā no tiem iestrēgstam, uz īsāku vai ilgāku laiku. Un tāpēc labākais, ko Jēzus prāt mēs varētu darīt, būtu tomēr pulcēties ap to vienu, kurš pacēlis savus rokas, mūsu svētī. Jā, kurš gluži kā putns izplētis savus spārnus, vēlas mūs pasargāt no ļaunuma. Un ne tikai no tā, kas citos, bet arī no tā, kas mūsos pašos. Pulcēties ap to vienu, kurš raugās uz mums ar līdzcietību un žēlistību. Un vēlas dziedināt mūsu dvēseli. Jā, tas ir Dievs, kurš varētu būt lauva, taču izvēlas būt jērs. Viņš varētu nokaut citus, taču izvēlas mirt pats. Viņš varētu atstumt un izkaisīt, taču izvēlas sapulcināt un būt kopā. Jēzus atdeva savu dzīvi, lai mēs tās neatņemtu viens otram. Ar savu gatavību kā putns nostāties pret lapsu, viņš vēlas palīdzēt mums atskārst, ka vienmēr ir iespēja izvēlēties. Dzīvot tādu dzīvi, kas ir saudzējoša un sargājoša pret visiem, mūs pašus ieskaitot. Jo tikai tāda dzīve dod iespēju. Iespēju augt, mainīties un pilnveidoties. Un tādēļ ir svarīgi reiz pa reizei arī pastaigāt basām kājām un līdz cilvēkiem atvērtu sirdi. Āmen.